Siltumnīca efektu izraisošās gāzes cilvēku darbības rezultātā gaisā nonāk dažādos ceļos. Ar transportu izplūdes gāzēm Latvija atmosfēra piesārņo par 30% un tas ir piektais sliktākais rādītājs Eiropas Savienībā. Darbināt auto ar fosilo vai videi draudzīgāku biodegvielu, gāzi vai elektrību, šodien tā jau ir pilnīgi reāla izvēle daudzviet pasaulē un nu pat bija iespēja kaut ko lietas labā darīt arī Latvijā. Daibas poligonā savad atkritumus no visas Vidzemes un varētu no visu tā ražot biogāzu un darbināt automašīnas, bet nekā. Daibas atkrituma poligonā kompostējamos atkritumus presē ar pamatīgu mašīnu kompaktoru, kas stundā apēd 50 litrus dīzeļdegvielas. Šonvēl ap 30 auto, arī atkrituma savākšanas mašīnas, kas dienā atved no visas Ziemeļu Vidzemes jau sašķirots un nešķirots atkritumus uz Daibi, bija iecer pārtaisīt par biogāzu darbināmos auto. Taču projekts pagaidām nepaceļams, jo konkursa apgūstamā nauda ir 4 reizes mazāka nekā nepieciešams. Arī valsts un pašvaldība var darīt daudz lietas labā, nu kaut vai tepat pāri jūrai Zviedrijā, piemēram, Jevlē. 200 km no galvaspilsētas Stokholmas ar biogāzi brauc daļa pilsētas satiksmes autobusu, privāti auto, arī taksometri un nesen te ierīkota pirmā biogāzes uzpildes stacija. Es domāju, mēs izdarījām spiedienu uz politiķiem. Mums nebija, kur uzpildīt biogāzi. Biogāzu šeien ved konteineros no Stokholmas, kur to ražo no atkritumiem un, protams, darbina arī galvaspilsētas autobuss. Uzpildies un ar pilnu bāku nobrauc 400 km. Uzturēšanas izmaksas autobusiem ar biogāzi ir nedaudz augstākas. Autobusiem ar bioetanolu gan uzturēšanas izmaksas, gan degvielas patēriņš ir krietni augstāks nekā dīzeļdegvielai. Taču apkārtējai vidē ir būtiski tas, ka mēs lietojam biogāzi un etanolu. Zaļā politika Stokholmā nozīmē, ka ar bioetanolu vai biogāzi darbināmiem auto nav jāmaksā īpašs satiksmes nodoklis, lētāks ir autostāvvietas, iegādājoties zaļu transporta līdzekli, jāmaksā mazāki nodokļi. Latvijā no tā pagaidām nekā. Tas ir komplekss pasākums, lai vienlaicīgi ieinteresētu gan potenciālos biodegvielas ražotājus, gan automašīnu, teiksim, dīlerus, servisa organizācijas, gan arī tīri patērētājs. Bet biogāze Latvijā ražo tai pašā Daibē no atkritumiem un vēlāk pārvērš elektrībā, ko pārdod Latvenergo. Lai biogāze būtu derīga autotransportam, tā vairāk jātīra un šādas iekārtas krietni maksā. Taču cilvēki ir gatavi to darīt arī zemnieki, kas biogāze iegūst no biomasas, piemēram, kukurūzas, kā brāļi Vinter. Pēc attīrīšanas viņi iespējams saspiest un izmantot, teiksim, kāpēc gan nevarētu būt Rīga, ja, kur Rīgā brauktu visi autobusi ar līgo dabas gāzi, ja, biogāzi. Rīgā pa ielām brauc vairāk nekā 400 satiksmes autobusu. Autobusu parkā tos katru dienu sagatavo braucienam un uzpild ar dīzeļdegvielu. Gaisa piesārņojums no dīzeļdegvielas ir ievērojams, tomēr Rīgas satiksme par pārēju uz biogāzi ir piesardzīga. Mums ir ļoti daudz bijuši dažādi eksperimenti, piedāvājumi ar gan biodegvielu, gan biodīzeli. Mēs esam atvērti, patiesībā arī šobrīd ir ļoti daudz interesi nāk pie mums, un mēs sakam, jā, nāciet, uzlieciet virsū, mēs paeksperimentēsim un labprāt pārbaudīsim, kā tas darbojas. Bet visi tie mēģinājumi, kā līdz šim ir bijuši, patiesībā nav mums devuši pārliecību, ka tas ekonomiski ir kaut kāds labums. Viktor Zaķis pieļauj, ka iespēja zaļu darbināt busu varētu tikt iestrādāt konkursu nosacījumos nākotnē, kad Rīgas satiksme pirks jaunus autobusus.